Paldies. Un man bija tāds uzdevums pastāstīt par neparastām tendencēm nākotnes enerģijas izaugsmē. Un es pieliku klāt otru tēmu, proti, kā finansēt zaļo pārēju. Un ja mēs runājam par šīm tad, par Eiropas Savienības mērķiem, tā, izskatās, ka man nedarbojās tas pasākums. Vai es varu palūgt pārslēgt uz nākošo slaidu? Paldies. Tātad līdz ar to Nacionālās enerģētikas un klimata plāns paredz mums veselu čupu kompleksu mērķu. Un daži no šiem mērķiem ir gaužām inovatīvi, kā piemēram sintētisko degvielu, īpatsvars transporta galva patēriņā 2,6% un reāli tās sintētiskās degvielas ir ūdeņredzes. Un visi citi mērķi arī pieaug, ko jau runāja iepriekšējais runātājs. Un tad lūdzu nākamo slaidu. Tad mēs varam redzēt, ka labajā pusē mums ir scenārijs. Un tas ir scenārijs, kā varētu attīstīties elektrības sektors līdz 30. Gadam. Un mēs redzam, ka elektrības patēriņš būtiski pieaug, un būtiski pieaug arī atjaunojamo energoresursu īpatsvars un primāri uz vēja enerģijas attīstības rēķina. Un otrā pusē mēs redzam, ka mums ir trīs līgumi, un par šiem līgumiem mēs noteikti nākamā gada laikā par viņu rezultātiem stāstīsim daudz vairāk. Tad viens ir Fizikālās enerģētikas institūtu, otrs ir Latvijas universitāte par tātad ekonomiskajām ietekmēm, un trešais ir Eiropas komisija, kur mums palīdzēs, tā skaitā arī ar Rīgas Tehniskās universitātes iesaist šajā projektā, un to vada firma Trianomics. Un tad mūsu mērķis ir atrast, nu, kā mēs vislabākā veidā varam sasniegt šos mērķus. Lūdzu nākošo. Un kas no tā izriet? Šī nav Latvijas bilde. Es ceru, ka mums būs Latvijas bilde arī nākotnē, bet ir tā, ka tad pašlaik tādā sākotnējā daļā mums ir nepieciešams ļoti daudz investīcijas. Un tas ieguvums jau nāks tālāk līdz 50. Gadam, un ar laiku mūsu ieguvums pārsniegs to ieguldījumu, ko dod šīs investīcijas. Bet sākotnēji uzreiz tas nebūs. Lūdzu tālāk. Un tad, ko mēs mēģinājām izdarīt, es mēģināju paskatīties uz tiem virzieniem, kas nākošajos, varbūt ne tikai 10, bet arī līdz 50. Gadam attīstīsies. Un nākamie divi slaidi ir no OECD pētījuma, kur ir atraduši pēc noteikts metodoloģijas inovatīvās tehnoloģijas ar vislielāko klimata ietekmi. Un šeit, kas būtu svarīgi, tad mums ir šeit 16 šīs tehnoloģijas, svarīgi būtu apskatīties, kurās no tām Latvijā ir sava vieta. Nu, varbūt dažas no viņām, es ceru, pat nebūs vajadzīgas, kā masveida okeāna kaļķošana vai citu veidu, teiksim, jau bio klimata inženierija. Bet, piemēram, tas, kas varētu ļoti darboties, ir dažāda veida aviācijas degvielas, kas, piemēram, Latvija no biomasas noteikti varētu radīt aviācijas degvielas, tāpat arī bioenerģija ar CO2 uztveršanu un noglabāšanu, bet varbūt arī izmantošanu, ir tās labs redzams virziens. Un tad tālāk es mazliet gribēju paskatīties, un es aicinu visus arī paskatīties dziļāk, jo šeit es ieliku veselu virkni ļoti interesants tādu īsu YouTube ziņojumu. Un sāksim varbūt ar netik ļoti inovatīvām tendencēm, proti blokķēdes tehnoloģijas. Un šeit bija tāds milzīgs cerības pirms dažiem gadiem. Un daļai tas attīstās, un daļai varbūt arī netik ļoti. Ja?
Bet blokķēdes tehnoloģijas varētu būt arī ļoti saistītas tieši ar energokopienu ieviešanu. Un energokopienas nav tik vienkārši, tas nav tikai tā likumdošana, pie kuras es personīgi strādāju, bet tur ir ļoti daudz tehnoloģiju. Jo ja mums nav šīs tehnoloģijas, kā kopīgot šo enerģiju, tad, nu, tad ar likumdošanu vien nepietiks. Un šeit pasaulē un Eiropā ar to ļoti daudz strādā būs nākošais. Bet mēs varam arī paskatīties uz, lūdzu nākošo slaidu, mēs varam paskatīties vēl arī uz vēl inovatīvākām pieejām, kas arī pirmā no viņām faktiski jau Jaunzēlandē ir kaut kādā izmēģinājuma stadijā, un tā ir bezvadu pārvadu, tātad, ka elektroenerģija var jau pārvadīt ar mikroviļņu palīdzību bez vadu tīkla. Un ar šo tehnoloģiju ir saistīta viena no citām tehnoloģijām, tā ir saules enerģija no kosmosa. Un atkal, tātad kosmosā mums ir saules enerģija, protams, cik uziet un nav nakts, tātad mēs varam šo enerģiju uztvert visu diennakts laiku un atkal ar mikroviļņu palīdzību teorētiski pārvadīt uz Zemi. Lūdzu, nākošo. Tikmēr arī šī pati saules enerģija, viņa attīstīsies, būs jaunas tehnoloģijas, tā skaitā ar kristāliskiem, tā saucamiem peroskītu struktūrām, ja tātad tiek veidotas jaunas saules baterijas, kas varētu būt ievērojami efektīvāks par pašreizējām. Līdz ar to atkal var turpināt šo cenu samazinājumu. Ar saules enerģijas palīdzību var arī mēģināt atdarināt fotosintēzes procesu. Un šajā tehnoloģijā iegūt ūdeņradi, ko savukārt izmantot kaut vai transporta sektorā, ejam tālāk. Un kas notiks transporta sektorā? Nu, pavisam noteikti notiks elektrifikācija. Ūdeņradis visdrīzāk arī atradīs savu vietu, ja ne pašās vieglajās mašīnās, tad lielākos transporta līdzekļos. Uzlabosies akumulātoru izstrāde, tātad Toyota nu pat nāca klajā ar pirmo, nu viņi jau nav parādījuši, tātad cietvielu akumulātoru, kas ir daudz efektīvāks. Un, bez, protams, bezvadītāji automašīnas, un nu pat arī Apple paziņoja par savu ienākšanu transporta sektorā, tātad vieglo mašīnu ražošanā. Un, droši vien, ka tā tehnoloģija, kas šeit ir redzama, ir izdomāta, jo Apple to nav prezentējis, bet nu, kaut ko tādu mēs varam nākotnē iedomāties. Ejam tālāk. Un tātad ūdeņradis. Ja, vai ūdeņradis būs tas līdzīgi kā blokķēdi, kadreiz tātad, tagad ir ūdeņradis visur? Nu, piemēram, īri ir pilnībā pārliecināti, ka ūdeņradis ir tas risinājums, un viņi šeit ir izveidojuši nu, tādu veselu industriju, kas strādā gan uz vietējo ražošanu, protams, uz vēja enerģiju, un arī uz eksportu. Ļoti daudz valsts cer, ka tas tā arī būs. Varbūt, ka Latvija arī var šeit atrast savu vietu. Ejam tālāk. Un kas varētu notikt aviācijā? Nu, visdrīzāk, jā, protams, biodegvielas vai ūdeņradis un varbūt elektrība, bet varbūt šeit būs pavisam vēl interesantāk risinājumi. Piemēram, atgriešanās pie, no, teiksim, zepelīniem, kas ir vieglāki par gaisu, un, un ir ekonomiskie pamatojumi, ka tas uz tāliem pārvadājumiem vai kravas pārvadājumiem varētu būt izdevīgi. Kuģniecība, kur atkal mums ir iespēja virzīties ar šķidro biometānu sašķidrināto ūdeņradis amoniaks, bet varbūt vēja tehnoloģijas. Ejam tālāk. Un kas ir ļoti interesanti, šis man liekas ir pat visvairāk virziens, kur būtu jāskatās Latvijai, jo mums ir šeit dažādas iespējas, un tā ir būvniecība. Zemes enerģijas saliekamās ēkas, 3D printeru izmantošana ēku būvniecībā.
Un tai skaitā var būt arī energoefektivitātes jomā, lai veidot sastāvdaļas ēku siltināšanai. Ejam tālāk. Nu, lūk, un lai mēs šādus un arī citus, kurus es nepagūvu pateikt, risinājumus varētu tālāk attīstīt, mums ir arī izveidotas zem Nacionālās enerģētikas un klimata padomas, vai arī top izveidotas valnīs galam veselas, 7 darba grupas, arī tā skaitā rūpniecība un būvniecība, kurā mums ir jāskatās ne tikai uz šo mērķu ieviešanu, bet arī par to, kāds labums mēs iegūstam no tieši Latvijai. Un ejam tālāk, ar ko es arī gribētu nobeigt, ar dažiem secinājumiem. Un proti, pirmkārt, enerģijas pārēji faktiski globāli jau notiek. Un būs valsts, kas būs ieguvējis un būs, kas būs zaudētājs, bet mums ir visas iespējas būt ieguvējiem, jo mēs neeksportējam, bet importējam fosilos resursus. Ne visām šīm tehnoloģijām būs nākotne, bet daļai būs. Un pats galvenais ir, visbūtiskākais ir atrast mums savu vietu jaunās ekonomikas piegādes ķēdēs arī valstiskā līmenī. Pretējā gadījumā mums nebūs resursu un tā skaitā arī enerģētikas un klimata mērķu sasniegšana. Un es ceru, ka nākošajās prezentācijās mums arī parādīsies vēl daudz vairāk tieši tie risinājumi, kas ir iespējami Latvijā. Un droši vien jau Liena Briedi no Rīgas Tehniskās universitātes jau dažas no tiem pastāstīs. Paldies!